Sunny, it's a bomb. Aizvien paskatāmies tur, kur tā upīti ietiek. Aiz kaut gotiņa zvana kaut kur. Tur ir ūdens kritums. Jā, jā. Nekas ir. Ūdens kritums ir kaut kur. Tur diezgan patāl tas kalns, ar kā tur līdz viņām vispār aizlapot. Un tad pat redzēt nevar. Un tā arī smukas spīcē. Nā, jā, jā, kā pieši tajā kaut kur jāpakāpjās ir. Kaut kādu vajag saprast to plānu. Jūs ir tajā, bet...